Gribam dažas vārdus teikt jūs šajā skaistajā dienā. Lūdzu. Dzīve ir steigas un nevaļas pilna, bet atrodiet laiku pateikt viens otram labu vārdu, veltīt mīļu smaidu, un tad jūsu vecāki, radi un draugi guls no jūsu laimes prieku. Tad no manas puses būs novēlējums tāds, lai dzidra kā jūra un skaidra kā zvaigžņu mirdzums ir jūsu mīlestība, lai tā ir neizstīkstošs avots, no kura vienmēr var smelt veldzi, un lai šodien sāktās kopīgās dzīves pavadiens ir stiprs un nesaraujams. Priekā, mīļie! Rūkts! Rūkts! Rūkts!